Šobrīd gan es esmu 59 minūtes, un Ilze mums pievienojas. Labrīt! Labrīt! Par sinoptisko apskatu, par to, kāds ir bijis aizvadītais mēnesis, proti februāris, tad sinoptiskā informācija liecina, ka gada pirmais mēnesis janvārs, gan arī februāris ir bijis nokrišņiem bagātākais, un vispirms par to, kādas gaisa temperatūras tad ir bijušas. Zemākā gaisa temperatūra fiksēta Daugavpilī, mīnus nepilns 21 grāds 4. Februārī, bet pēc 20 dienām Kolkā sasniegts februāra mēneša gaisa temperatūras maksimums plus 8,4 grādi. Par nokrišņiem tātad jau minēju, šis ir bijis nokrišņiem bagāts februāris, un visvairāk to ir bijis Pāvilos, tā savukārt krietni vien mazāk Rēzeknē. Un par stiprajiem vējiem, tad Ventspils februārī ir izpelnījusies to godu, saņemt, kā teikt, goda zīmi. Vai ne, tieši tā jau uzējā. Tieši februārī tur, 32,2 metri sekundē. Bet tagad gan par to, kāda laikapstākļa gaidām šodien un jau gaidāmajās arī brīvdienās. Mīlestība tev, Jūza, un visiem jums Latvijas televīzijā daudz mīlestības, jo gaisma ir mīlestība. Šorīt valsts austrumos mākoņi ir vairāk, tur vietām arī nedaudz sniegs, savukārt pārsvarā skaidrs debesis valsts rietumos. Un rīta agrumā vietām Kurzemes vidienē bija arī apgrūtināta braukšanas apstākļi, tas bija galvenokārt Talsu un arī Usmas apkaimē. Gaisa temperatūra šorīt svārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 3 grādiem. Dienā saulaināka būs Kurzemē, bet citviet gan mākoņu būs daudz, un dienas gaitā arī valsts vidienē debesis pakāpeniski skaidrosies. Tomēr valsts austrumos ir gaidām arī sīki nokrišņi galvenokārt sniega veidā. Valdošais būs mērens ziemeļa austrumvējš, kas piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē, un dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies līdz plus 2, plus 4 grādiem. Citviet gaisa temperatūra būs robežās no 0 līdz plus 1, plus 2 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra 0, mīnus 1. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 1, plus 2 grādiem. Ja dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, tad dienas gaitā Rīgā debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidām, un vakar pusē arī nedaudz piesals, gaisa temperatūra līdz mīnus 2 grādiem. Par laikapstākļiem brīvdienās, tad sestdiena solās būt visai saulaina, tomēr valdošais būs augsts ziemeļpuses vējš, un arī naktī uz sestdienu vietām gaisa temperatūra pazemināsies līdz mīnus 7, mīnus 11 grādiem, un arī citviet no 0 līdz mīnus 3. Dienā savukārt no 0 līdz plus 3 grādiem, kā jau minēju, nokrišņi nav gaidām un uzspīdēs saule, bet svētdien gan naktī, gan arī dienā atsevišķi nokrišņi skars dažas Latvijas teritorijas. Naktī vēl sals līdz mīnus 5, mīnus 11, dienā plus 1, plus 3. Šobrīd pareizais laiks 7 un 2 minūtes.